Labdien! Mani sauc Māra Špicberga, esmu biznesa vadības treneri un komandu vadības eksperte, un šodien mans uzdevums ir dalīties ar jums savā pieredzē, savā zināšanās, meklējot atbildes uz jautājumu, kā dažādība komandā veido vērtību biznesā. Var rasties jautājums, vai tiešām šis ir īstais brīdis, lai domātu par šādiem jautājumiem. Brīdis, kad mēs īsti nezinām, kas rīt notiks mūsu biznesā. Brīdis, kad mums katru dienu nāk jauni izaicinājumi, jauni ierobežojumi, jaunas likumdošanas izmaiņas, vai tiešām šis ir īstais laiks, lai domātu par šādām lietām. Bet jau pirms Sokrāta ļaudis zināja, ka nekas nav tik pastāvīgs kā pārmaiņas. Un šodien pēc 2500 gadiem pilnīgi nekas nav mainījies. Pārmaiņas ir mūsu dzīves sastāvdaļa. Pārmaiņas patiesībā mums ir vajadzīgas. Pārmaiņas mums ir vajadzīgas kā gaiss, kā skābeklis. Pārmaiņas mūsu virza, pārmaiņas ir katalizators, pārmaiņas demonstrē mūsu spēku. Un, protams, jā, pārmaiņas arī rāda mūsu vājumu. Un neizmantot pārmaiņu laiku, neizmantot šo laiku, lai virzītos, lai pārstruktūrētos, lai attīstītos, būtu tas pats, kas nomest savu dārgo laiku zemē kā neizmantotu iespēju. Un vēl viens aspekts. Tad, kad mums dzīve ir ierastā gaitā, tad, kad mēs jūtamies labi, mēs taču tāpat vien nestaigājam pārstiem sev pārbaudītiem. Bet tad, kad mēs gatavojamies kādam svarīgam notikumam, kādam svarīgam sacīkstēm, ārzemju braucienam, nemaz jau nerunājot par sievietēm bērniņu gaidot, mēs ļoti, ļoti rūpīgi sākam ieklausīties sevī. Mēs pārbaudamies, mēs pārbaudam visas iespējamās analīzes uztaisam, mēs padomājam, vai tikai nav jāsāk lietot kādu vitamīnu. Mēs pat pierakstamies pie zobārsta, jo iespējams kaut kas ir jālabo, varbūt kaut kas pat jāizrauj. Taisni tāpat, tieši tāda pati uzmanība, tieši tāda pati rūpība ir jāveltī uzņēmumam pārmaiņu laikā. Un kas gan cits ir uzņēmums, ja tie nav cilvēki, kas tajā strādā, ja tā nav komanda? Tāpēc vispār nemaz nav jocīgi un smieklīgi klausīties vadītājs, kas pārmaiņu laikā, tajā brīdī arī šobrīd, saka – Ai, tu zini, mums ir tik traki, ka visas domas par personālu attīstību mēs esam nokancelējuši pilnībā līdz tam brīdim, kad viss šis murgs beigsies. Nē, mums ieņēmumi nav mazinājušies, mums vispār īstenībā darbs ar nav palicis, mums darbs ir divreiz vairāk. Bet mums vienkārši reāli nav laika, lai par to domātu. Protams, ka tam ir vajadzīgs laiks. Bet ja mēs atceramies līdzību ar to, cik rūpīgi paši gatavojamies, ja mums stāv priekšā kādu pārbaudījumu, jo mēs zinām, ka mēs citādi nebūsim tik labi, kā mēs varētu būt, tad kļūst skaidrs, ka rūpes par to, kas notiek jūsu komandā, ir absolūti prioritārs. Lai atbildētu uz šo lielo jautājumu, ko mēs sākumā uzdevām, kā dažādība, komandā dod vērtību biznesā, es gribu runāt par četrām tēmām. Pirmkārt, es lūkšu jūs vēl vienu reizi atcerēties, ka cilvēki ir atšķirīgi, un tas ir ļoti, ļoti labi. Tad es aicināšu jūs pārbaudīt, cik efektīva, cik pilnesinīga, cik rīcības spējīga ir jūsu komanda. Kā nākamais, mēs nedaudz runāsim par motivējošas vadības aspektu, taisni par to, kā motivējošas vadības papildus resursi izrādās šie dažādie cilvēki komandā. Un ceturtkārt, noslēgumā noteikti es vēlos runāt par sociāli atbildīgu uzņēmējdarbību, par sociālu atbildību. Atkal tieši šajā komandu vadības kontekstā. Jā, cilvēki ir atšķirīgi, un tas tiešām ir labi, un atklāt sakot, bail pat iedomāties, kas būtu, ja tas tā nebūtu. Bet atšķirīgiem cilvēkiem absolūti skaidrs, ka ir atšķirīgi mērķi, dažādiem cilvēkiem ir dažādas bailes, dažāda motivācija un, protams, atšķirīgi pasaules redzējumi. Un izrādās, ka tieši šie atšķirīgie pasaules redzējumi, no kā reizēm mēs baidamies, ir šis papildus resurs komandu vadībā.
Atšķirīgi skatu punkti veido plašāku perspektīvu. Tas, cik jūs esat dažādi, cik no dažādiem skatu punktiem jūs skatāties uz biznesu, dod plašu skatījumu, paver citus apvērkšņus un kļūst par to vienīgo unikālo tieši jūsu biznesam, jūsu komandai raksturīgo priekšrocību. Tas ir tikai normāli, ka kopā biznesu parasti uzsāk domabiedri. Vienaudži, iespējams pat studiju biedri, profiņi, kam ir vienāda izpratne par to, kas ir labs, kas slikts, vienāda izpratne par kvalitātes kritērijiem, profiņi, kas runā vienā valodā, saprotas no pusvārda. Un brīdī, kad jums jāapsver doma par savas komandas paplašināšanu, tas pirmais, par ko jūs uztraucaties visvairāk, ir, ārprāts, kur lai es tagad ņemu vēl vienu tādu pašu, kā mēs pārējie. Nu, es nezinu, nu, varbūt jāpaskatās vēl, kas, ar ko mēs kopā mācījāmies. Tev nav kāds kolēģis, ar ko tu esi kopā strādājis, kas arī ir tāds pats kā tu. Un tenī brīdī mēs pat atklāt sakot, esam ar mieru piedot vienu otru nepilnību, vienu otru lietu, kas īstenībā nemaz mūsu biznesam vai attiecīgai amata pozīcijai nebūtu vajadzīga. Galvenais, ka viņš ir tāds pats, kā mēs pārējie. Tomēr izrādās, ka tas, no kā visvairāk baidāmies, atšķirīgas pieredzes, atšķirīgas skatu punkti, atkal pleš mūsu skatu, dod daudzpusīgu skatu uz iespējām un draudiem jūsu biznesam. Atšķirīgas paudzes dod zināšanas par ieradumiem, pieredzi, vērtībām, jā, arī vērtībām. Par ko tādu, ko mēs nekad, nekad pat nosapņot nevaram, ja kopā strādājam viens paudzes cilvēki. Atšķirīgas kultūras, subkultūras kolēģi, kolēģi no atšķirīgām kultūrām sniedz absolūti unikālu, ļoti, ļoti specifisku informāciju un paplišu mūsu iespējas komunikācijai. Pavisam burtiski dažādas valodas, dažādi dialekti, atšķirīgi slēngi ļauj sarunāties, uzrunāt cilvēkus, kas ir citādāk kā mēs. Mēs taču katrs zinām, cik mēs muļķīgi, cik mēs neamulīgi jūtamies ienākot telpā, kur visi runā citā valodā un vēl pie tam tādā, ko mēs nesaprotam. Jebšu visi ir apģērbušies kaut kādā vienā stiliņā, kas arī pilnīgi nemaz nav mūsējais. Iznāk, ka reizēm tie standarti, reizēm tie rāmi, ko mēs sev uzliekam, esot visi pēc vienā ģīmju un līdzības, patiesībā, riskē atgrūst citus cilvēkus. Riskē, ka mēs kļūstam nesimpātiski citiem. Protams, izņemot gadījumus, ka tas ir īpašs biznesa uzdevums uzrunāt konkrētu cilvēku grupu. Bet arī tād, ja jūsu mērķis, piemēram, jūs esat, nezinu, elitāra skateboarda ekipējuma tirgotāji, un jūs gribat konkrēti uzrunāt maksāt spējīgus sporta profesionāļus. Arī tad tie būs cilvēki, un tie būs cilvēki ar dažādiem uzvedības stiliem. Līdz ar to jums ir jāpārvalda, jums ir jāzina, kā pieņemt, kā uzrunāt, kā apmierināt klients ar dažādiem uzvedības stiliem, dažādiem fokusiem, bažām un motīviem. Un te mēs nonākam pie atziņas, ka jo dažādāki mēs esam mūsu komandā, jo lielāks ir mūsu priekšrocības uzrunāt dažādus cilvēkus. Un absolūti vienalga, vai jūs esat ražotājs vai pakalpojums sniedzējs. Tāpēc, ka gala rezultātā, gala patērētājs būs cilvēks, būs cilvēki. Un cik vien runa ir par cilvēkiem, tik tie būs cilvēki ar dažādiem uzvedības stiliem. Un tādēļ atkal savukārt ir vērts reizēm. Varbūt, ka pat pievērt acis pieciest vienu otru kolēģi, kas ir atšķirīgāku uzvedības stilu un kas kā likums jūs kaitina, jo tā būs jūsu priekšrocība uzrunājot citus tādus kā viņi. Nu, piemēram, katrā uzņēmumā droši vien ir liela lidojuma putni. Par viņiem tā ir saka, tie visu dara lidojumā. Un tā vien gribētos, ka reizēm viņam iedot pa knābu un palikt zin, kas ir beidz šefot. Bet izrādās, ka tieši viņi būs tie, kas sasniegs rezultātus, kas visus jūs aizvedīs rezultātus, kā saka, asins pat degun, bet jūs to izdarīsiet. Viņiem neno kā nav bail, viņi pieņems izaicinājumus.
Nu, var gadīties, ka jūs uzņēmumā ir arī tādi paradīzes putni, kas nodarbojas ar savu spalviņu pucēšanu, kam pats kā jūtās viņa emocijas, kā viņš izskatās, kā viņš izturās. Tas ir viss viņa centrs. Reizēm viņiem nāk līdz arī tāda blakne, ka viņi nevar aiztaisīt muticiet, nevar paturēt muticiet. Un jūs gribat viņam teikt, nu zin, kas ir apklust un ļauj vismaz citiem strādāt. Bet izrādās, ka tieši šos jūsu kolēģus atcerās klienti, tieši šie kolēģi patīk klientam, tie rada labu iespaidu, ir ieinteresēti cilvēkos, labprāt līdzdarbojas. Ir arī miera baloži, miera nesēji, un man viens, kā es teicu, nu kas var kaitināt miera balodī? Bet, mīļā miera labad, pat tiešām var būt tā, ka miera balodas nepasaka kādu svarīgu lietu, nepasaka kādu nepopulāru lēmumu, neizdara kādu stingri risinājumu, tikai tāpēc, lai cits neaizvainot. Un mēs viņam sakam, nu kāpēc tu neteici ātrāk, ko tu zināji? Un tā tas ir mūžīgi ar viņu. Bet izrādās, ka jums nebūs uzticamāk, jums nebūs pacietīgāk, jums nebūs sistemātiskāk kolēģi par miera balodi. Jums nebūs neviens cits, kas vienmēr parūpēsies, kā jūs pats jūtaties, un vienmēr arī piedāvāsies paveikt līdz galam, palīdzēt jums pašam paveikt darbu. Nu, protams, ir arī gudrie ūpji, kas labāk redz tumsā pat nekā gaismā, un citreiz mums gribas teikt, viņš laikam redz pat to, kas nav. No viņa nevar tikt paslēpts nekas, un tas trakākais, kas ir vēl kaitinošāks reizēm, ka viņam uz sejas nav redzams nekas no tā, ko viņš zina, vai viņš to ir priecīgs, dusmīgs, un ko viņš ar simt zināšanām darīs tālāk. Bet tieši ūpju, vērīgums un analītiskais prāts spēja pamanīt detaļas, izglābs jūs droši vien no kādām pamatīgām nepatikšanām, kur jūs pats varbūt nebūsiet pamanījis varbūt kādu termiņu, varbūt kādu būtisku nosacījumu ievērošanu. Es gribētu teikt, laimīgi ir tā komanda, kurai pārstāvēt visi uzvedības stili. Pavisam nesen man bija darbs ar grāmatvedības uzņēmumu, un tur jūs droši vien gribēsiet teikt, tur noteikti viss bija ūpji. Un sev citu, ja jūsu uzņēmumā vienīgais grāmatvedis vai finansis ir tikai viens cilvēks, tas ir prātīgi, ja tas ir ūpis. Bet tanī gadījumā patiešām bija pārstāvēti visi. Un vadītāji teica, ka tas ir darīts ar apzināti, ka tas ir darīts ar nodomu, jo ir ļoti dažādi klienti un dažādiem klientiem ir vajadzīgs absolūti dažādas atšķirīgas pieejas. Tagad es gribētu, lai jūs padomājat un pārbaudat, cik patiesībā efektīva ir jūsu komanda. Vai jūs zināt savus komandas dalībniekus? Jeb varētu teikt salīdzinājumu ar sporta spēlēm, vai jūs zināt savus komandas spēlētājs? Sportā ir pavisam skaidrs zināms, kas ir jādara aizsargam, kas ir jādara uzbrucējam un kur ir jāatrodas vārtsargam. Lai šādi jūs pārliecinātos par savas komandas spēlētājas stiprajām pusēm, es lūkšu jums paņemt baltu papīru lapu un sadalīt to četros kvadrantos. Lapas kreisajā augšējā stūrī. Lūdzu ierakstiet tos savus komandas dalībnieku vārdus, kur jums nāk prātā pie šāda apraksta. Viņiem vienmēr ir jaunas idejas, viņiem vienmēr ir priekšteti, kā visam ir jābūt. Un ja viņus kaut kur neielaiž pa durvīm, tad viņi atrod tuvāk stāvošo logu un bez kādas liekas cimperlēšanās kāpj pa viņu iekšā. Ja jums tāds kolēģis nenāk prātā, atstājiet šo kvadrantu tukšu. Blākām labajā pusē lūdzu rakstiet tādus, kas varbūt paši nemaz tik nav tik bagāti jaunām idejām, bet momentā saklaus un sadzird, ja kāds ir kaut ko foršu pateicis. Kaļ plānus, iespējams, jau ir sazvanījuši, sarunājuši, kā viss notiksies, lai tikai viss iet uz priekšu. Lapas kreisajā apakšējā stūrī lūdzu rakstiet tādus, kuriem ir dabisks talants atrast kādas nepilnības un kļūdas. Kuri paši labprātīgi ar mieru pārbauda, pārliecinās,
Iespējams, citreiz mums pat liekas, ka tas ir viņa mērķis atrast mūsu izdarītajā kādas utis un lieki piebilst, ka iepriekšējie šos nepārāk mīl. Un ceturtajā kvadrantā lapas labajā apakšējā pusē lūdzu rakstiet tādas, kuri nelaimīgi, ja viņiem liek izgudrot jaunas idejas. Nepatīk, ja liek kādas citas pārbaudīt. Nepatīk, ja ir jāizdomā, kas ko darīs pa priekšu, kas pēc tam. Bet tad, kad viss ir izgudrots, tie ir vienkārši izcili izpildītāji. Un jūs varat 100% paļauties, ka nekas uz savu galvu netiks tur mainīts. Un pat tiešām tā, kā jūs bijāt vienojušies, taisni tā viss arī tiks izdarīts. Var gadīties, ka jums ir visos kvadrantos pa vārdam, bet, protams, ka var gadīties, ka kāds stāv tukšs. Un īpaši, ja jūs esat komandā 2-3 cilvēki, paši tikai darītāji, tad visdrīzāk kāds kvadrants paliks tukšs. Protams, ka jūs nevarat aizpildīt visu, bet, lai nu kā, tā ir vakance jūsu komandā. Grozaties, kā gribat. Un tagad jums ir jāizlemj, vai nu jūs paši saviem spēkiem aizpildīsiet to kvadrantu, uzņemoties katrs to, kas viņam tomēr dabiski ir tuvāka no šīm lomām. Jeb iespējams, jūs jau patiesībā labu laiku domājat, ka jums vajadzētu piesaistīt vēl kādu kolēģi, iespējams, paplašināt savu komandu, kādi, kas varētu darīt to lomu, kas šobrīd stāv nepildīta. Nākamajā solī es lūkšu jūs tagad pārbaudīt un padomāt, kā tad ir. Spēlētājs mēs tagad zinām, bet vai patiešām katrs dara to, kas pienāktos darīt. Jeb vai tiek ievērots tā saucamais Z likums, kas patiesībā nozīmē tikai to, ka lietas iet savā pareizajā, dabiskajā kārtībā, kā tam būtu jānotiek. Lūdzu padomāt, vai ir tā, ka izraisītājs, ideja ģenerators, iespējams bieži jūs pats, izstāsta kādam savu ideju. Lai tas to tālāk attīstītu. Jeb ir tā, ka jūs turat to ideju savā galvā, kamēr nelaimīgā kārtā tā ir nomirusi dabīgā nāvē. Jeb otrs variants ir tā, ka ideja ir, vai daram, un uzreiz tiek iedots izpildītājiem, lai to darītu, bet ideja nav ne attīstīta, ne pārbaudīta. Tātad, vai ir tā, ka jūsu ideju tātad kāds tālāk attīsta, kāds pārbauda tik tālu vai tā viņa aizrauj, kāds jau uzzīmē plānu, kā tas notiksies, tātad tur jūs esat dabūjuši ar to, ka vēl kāds ir jūsu idejai noticējis. Un vai ir tā, ka arī attīstītājs nedod visu uzreiz izpildītājiem tālāk darīt, bet iedod kādam pārbaudīt? Izlasīt visu to plānu, paskatīties, vai nav gadījumā tā, ka ir sajaukts kādi būtiski fakti, varbūt ir aizmirsts kādas būtiskas lietas. Attīstītāji nemīl dot uzlabotājam neko uzlabot, bet bez tā reizēm var gadīties, ka kaut kas jau ir pasūtīts, kaut kas jau ir uzzīmēts vai izplānots un izrādās, ka tas nemaz nevar tikt īstenots. Savukārt uzlabotāji gadījumā būtu jābūt tā, ka tiek pārskatīts, tiek ieraudzīts kādas labojumi, ja tie ir kādi vienkārši, tie tiek izdarīti un tālāk tiek dots izpildītājiem jau pildīt, bet ja tie ir kādi būtiski, tādi, kas skar ideju pašā būtībā, reizēm ir tā, ka uzlabotājs uz savu galvu kaut ko izmaina, kaut ko izlabo un kaut kas būtisks ir pazudis. Uzlabotājiem būtu jādod tālāk apakaļ attīstītājiem akal jāriskē dot jau labot tālāk uz priekšu. Un tad jau viss gatavs izstrādāts nonāk pie izpildītāja, kam atliek visu sistemātiski izdarīt, kā tas ir plānots. Protams, ka katrā komandā ir vajadzīgs vēl viens būtisks spēlētājs. Mēs viņu saucam par komandas kapteini sportā, un taisni tieši tāpat ir biznesā. Ir jābūt kādam, kas pārauga visu procesu, pārauga komandas darbu, un absolūti loģiski būtu, protams, ka tas būtu uzņēmuma vadītājs. Ko darīt situācijās, kad uzņēmuma vadītājs pats ir arī pats svarīgākais un būtiskākais izpildītājs, meistars, kā arī ideja ģenerators, ideja izsapņotās. Un viņam absolūti vienkārši iemesli pēc nav laika nodarboties ar lietu attīstīšanu, kur nu vēl komandas darba pāraudzīšana.
Un ar šo ir droši vien saskārušies ļoti daudz meistari kādā savā karjeras, kādā savā dzīves brīdī. Ka rokas ir vienkārši tam visam citam pa īsu. Nu, pareizi gan būtu tanī brīdī vērsties pēc palīdzības un tomēr apsvērt savā galvā, kā tas tomēr būtu, ja es pieņemu darbā izpilddirektoru, vai varbūt kvalitātes kontrolieri, kam es iedot darīt tās lietas, kas apēda man tik ārkārtīgi daudz laika. Jo vienmēr jums ir jāatcerās, protams, ka jūs pats esat jūsu biznesa vislielākā vērtība un trumps. Bet tagad es aicinu jūs padomāt par to, kā tad ir, vai jūs zinat, kādēļ cilvēki pie jums strādā? Vai jūs zinat katra sava komandas dalībnieku, jeb katra sava komandas spēlētāja motīvu? Tas, ka viens vairākas gadus atpakaļ jūs labais kolēģis sāk strādāt pie jums tādēļ, ka viņam bija ļoti labi savienot darbu ar mācībām. Tas vairs nav motīvs brīdī, kad viņš saņēma jau pāris gadus atpakaļ augstskolas diplomu. Ja kādam motīvs bija tas, ka darba vieta atrodas tieši blakām viņa dzīves vietai, arī tas mainās brīdī, kad mainās vainu biroja vai viņa paša adresi. Labā ziņa ir tā, ka motīvs nekad nav viens, motīvi ir vairāki. Un vienam mainoties, protams, ka paliek pārējie, jeb nāk klāt jauni. Jautājums ir tikai un vienīgi par to, vai jūs to zināt. Šeit īsti vietā būtu jautājums, kādēļ cilvēki vispār iet uz darbu. Un tiesa būs, protams, tiem, kas momentā teiks, protams, lai saņemtu algu. Un tieši tāpat taisnība būs tiem, kas teiks, cilvēki iet uz darbu tādēļ, lai saņemtu gandarījumu. Tā tas ir, cilvēks iet uz darbu, lai kaut ko saņemtu, lai kaut ko iegūtu. Un vadības teorijas šeit nāk palīgā un ir izanalizējuši, ka eksistē pamata un augstākie ieguvumi. Pamata ieguvumi, alga, tas, ko mēs varam rokā paņemt, ko maciņā ielikt, ko benzīnbākā ieliet, tas viss ir nepieciešams, lai mēs sasniegtu augstākos ieguvumus. Un šī brīdī ļoti daudz vadītāji saka, stop, man to tālāk nestāstiet, man to nevajag klausīties, jo ticiet vai neticiet, mani darbinieki iet uz darbu tikai tādēļ, lai saņemtu algu. Labi, bet joprojām ir spēkā jautājums, ko viņi ar to naudu dara, kā viņi to naudu tērē. Un taisni tas un nekas sarežģītāks ir arī tas, ko mēs saucam par augstākajiem ieguvumiem. Un lūk jums vienkārši cilvēka augstākie ieguvumi. Kādam tas ir brauciens kopā ar ģimeni, kāds krāj ceļojumiem, kāds trenē sporta sacīksties, citam ir dzimtas mantojums dabūts un viņš sāk nodarboties ar lauksaimniecību. Un tas, ko viņš pie jums dara, ir vēlēšanās saņemt visu nepieciešamo, lai viņš tālāk varētu darīt to, ko viņš patiešām vēlās savā dzīvē izdarīt un piedzīvot. Un šeit mēs redzam atkal jaunu ieguvumu no tā, ja mūsu komandā mēs esam dažādi. Ja mēs visi esam vienādi, ja mēs visi dziedam vienā korī, vai visi nodarbojamies ar suņa audzēšanu, vai visi dejojam vienā deju kolektīvā, visdrīzāk būs tā, ka mums vienmēr arī visiem kopā būs vajadzīgs atvaļinājums. Visdrīzāk būs tā, ka mums būs vajadzīgs viens un tās pašas brīvdienas. Bet gadījumā, ja komanda ir dažāda, patiešām dažāda, kāds mīl sēņot un viņam labiec vajag rudens lietai no laiku tieši brīvu, varbūt kāds ir vientuši un pilnīgi labprāt un ar prieku strādās svētkadienās. Tas jums iedod pavisam citu paleti, pavisam citu izvēli, resursu, lai jūs domātu par motivējošu vadību šādā aspektā, par darba grafiku izveidi, par atvaļinājumu plānošanu, tas jums iedod absolūti citu brīvību. Nākamā nozīmīgā tēma, par ko es šodien gribētu runāt, ir sociāli atbildīga uzņēmējdarbība. Un te es nedomāju sociālo uzņēmējdarbību, kas pat par sevi ir atsevišķa tēma un pat par sevi, protams, ir ārkārtīgi nozīmīga uzņēmējdarbības forma. Bet es gribētu runāt par sociālo atbildību,
par kopīgu atbildību, jeb solidaritāti. Par visu mūsu kopīgu atbildību pret pasauli, kurā mēs dzīvojam, un pret līdzcilvēkiem, ar kuriem blakus mēs dzīvojam. Un šajā brīdī es gribētu lūgt jums ieklausīties sevī, varbūt patestēt sevi, padomāt par to, cik nobriedusi personības esmu un cik nobriedusi mani komanda. Un iespējams jūs esat gatavi nākamajam solim, iespējams jūs esat gatavi kļūt par patiešām darba devējiem, nevis darba spēka ņēmējiem. Katram cilvēkam dzīves brīdī, brieduma brīdī, rodas vēlme atbalstīt citus, rodas vēlme iesaistīties tajā, kā pasaulē notiek lietas. Un iespējams, ka jūs varat paskatīties sev apkārt un ieraudzīt, ka ir kāds darbs, ir kāds pienākums, ko jūs droši varat uzticēt kādam, kam citādi darbu atrast nemaz nav viegli, bet kurš pēc tā ļoti, ļoti ilgojas. Iespējams, jūs varat iedot vasarā darbu skolniekiem. Iespējams, jums ir kāds pienākums, ko var uzticēt pensionāram. Iespējams, jūs varat pieņemt darbā cilvēkus ar kustību vai attīstības traucējumiem. Vai iespējams, jums ir kāda pienākuma, ar ko var tikt galā cilvēks, kas nezina valodu. Bet te ir jābūt briedumam. Te ir jābūt nobriedušām personībām un milzīgai, milzīgai atbildībai. Jo vide, kurā jūs aicināsiet cilvēkus, ir jābūt viņiem piemērotai. Man ir bijusi iespēja parunāt ar vairākiem uzņēmējiem un paklausīties viņu pieredzes. Un visi kā viens viņi atzīmē divas lietas. Un pirmā ir tā, ka ļoti, ļoti jārēķinās ar to, ka tas prasīs papildus resursus. Un tajos gadījumos, kad motivācija ir bijusi, kāda vēlme pēc kādiem ieguvumiem, iespējams nodokļu atlaidēm, iespējams dalībai kādos projektos, vai varbūt pat tam, ka būs jāmaksā mazāks atalgojums. Visi tie gadījumi ir beigušies ļoti bēdīgi. Ilgtermiņā tas nav strādājis. Pirmkārt, jau pats cilvēks jūt, ka viņš ir iemesls kaut kam tikai, ka viņš ir par iemeslu kādam finansiālam izdevīgumam vai kam tam līdzīgam. Otrkārt, jūs paši arī agri vai vēlu sāk skaitināt tas, ka izrādās nepieciešamie ieguldījumi pārsniec gaidītos ieguvums. Jo, protams, ka būs nepieciešami papildus resursi, būs nepieciešams papildus laiks darbā ievadīšanai, būs nepieciešams papildus inventārs, kādā gadījumā būs nepieciešami kādu uzskatas līdzekļi, kādā iespējams kādi skaņu signāli vai kādas īpašas norobežojumi vai kas tam līdzīgs. Otra lieta. Nu, tas ir tas milzīgais bonus, tas milzīgais pluss, kas tiek saņemts, iegūstot ārkārtīgi lojāls, ārkārtīgi uzticams un no dabas motivēts darbinieks. Un vēl viens iegūms nenoliedzami būs stiprāka jūsu komanda. Komanda, kas kopīgi būs pārvarējusi kāds stereotips, būs izcīnījusi uzvaru par kādām emocijām, kļuvusi stiprāka, bagātāka, un dažādāka, un caur šo dažādību arī spēcīga. Spēcīga, gatava stāvēt pretī jau atkal un atkal jaunām pārmaiņām. Noslēgumā. Es gribētu veikt tādu kopsavilkumu, es gribētu salikt dažus akcentus tajā, ko mēs šodien runājam. Un numur viens, mans ieteikums jums – regulāri vērot, skatīties, vērtēt to, kas notiek jūsu komandā. Un, protams, ka tam būs vajadzīgs laiks. Tādēļ ieplānot laiku, lai analizētu situāciju, pieņemt lēmumus. Un tie no jums, kas saka, es par savu biznesu domāju nepārtraukt, protams, ka jums ir taisnība. Bet tikpat var gadīties, ka jums nāk kādas citas aktualitātes, un jums ir jādomā pilnīgi par citām lietām. Un jūs konstatēsiet, ka kaut kas ir palicis nepamanīts. Kaut kas tieši jūsu komandā ir palicis tāds, ko jūs nesat ievērojuši. Tādēļ
mans ieteikums ir patiesi ieplānojiet laiku tam, lai apsēstos un izanalizēt, kas notiek jūsu komandā. Atceraties, to vienmēr atceraties. Cilvēki ir atšķirīgi, tā ir uzbūvēta pasauli, un tas ir labi. Pārliecinieties, vai zināt savus komandas dalībnieku motīvus. Pavisam vienkārši, kā jau teicām, vai jūs zināt, kāpēc cilvēki, kāpēc jūs darbinieki nāk uz darbu. Un dievdēļ saglabājiet humoru izjūtu. Humoru izjūtu palīdz pārvarēt jebkādas grūtības. Un humoru izjūtu noteikti novērtēs arī jūsu komanda. Jo nekas nav motivējošāks un motivāciju veicinošāks kā vadītājs, kas vienmēr prot pateikt kādu labu joku, kas prot pasmaidīt, kas nestaigā kā visu pasaules smagumu uz saviem pleciem nesdams. Un starp citu, humoru izjūtu piemīt cilvēkiem ar augstu intelektu. Kā stiprināt savu intelektu? Lasot, vērojot citus cilvēkus, iedvesmojoties. Un šeit es jums gribu šī brīdī piedāvāt dažus savus iedvesmas avotus. Ja jūs atceraties, mēs šodien runājām par četriem dažādiem putniem, jeb četru dažādu stilu cilvēkiem. Patiesībā tā bija diska metode, viens no vienkāršākajiem personiskā uzvedības stila modeļiem, kas man personīgi no tā brīža, kad es iepazinos ar diska metodu, kas iespējams pat jau būs vairāk kā 20 gadus, ir ārkārtīgi palīdzējis saprast citādāku uzvedības stila cilvēkus, kāds ir mans, un mēģināt saskarsmi ar viņiem, izturēties tā, lai viņiem būtu vieglāk mani saprast, vieglāk uzturt, un lai mums būtu kopīgi, labāka sadarbība un saziņa. Ļoti svarīgs iedvesmas avots. Ļoti svarīgs iedvesmas avots ir citu cilvēku pieredzes stāsti. Un šeit es gribu dalīties ar trīs cilvēkiem, trīs cilvēku blogiem, kuru stāsti, kuru padomi un pieredze iedvesmo mani, un es ļoti ceru var noderēt ar jums. Tie ir divi amerikāņu biznesa treneri, milži. Brendons Barhards un Brian Tracy. Un trešais, ko es jums gribu piedāvāt, nebūs biznesa treners, bet tas būs ārkārtīgi interesants blogs, interesanti stāsti, intervijas ar māksliniekiem, zinātniekiem, politiķiem. Un nereiz nav bijis tā, ka klausoties kādu no šiem stāstiem, nebūtu nākuši kādas jaunas idejas, jaunas ieceres, ko tālāk pielietot pašai, ko tālāk īstenot un ar ko tālāk strādāt. Tādēļ es no visas sirds jums iesaku paskatīties tiem, kas var krieviski klausīties blogu Ješoņa Pozner. Ja man jautātu par grāmatu, un es drīkstētu nosaukt tikai vienu vienīgu grāmatu, mana izvēle Kristu Zānes brigaders Dievs daba darbs. Kaut vai tikai tādēļ vien, ka jau pašas grāmatas virsraksts mums atgādina par to, cik svarīgi ir sekot savām vērtībām, cik svarīgi ir balstīties uz sen zināmām patiesībām, cik svarīgi ir nepazaudēt sevi visās tajās pārmaiņās, ar kurām mēs šobrīd sastopamies. Un noslēgumā es gribu jūs aicināt uzrakstīt šo te un izdrukāt un nolikt sev uz rakstām galdu tieši acis priekšā. Jo visā tajā dažādībā, visā dažādībā, ko mums piedāvā pasauli, mums vienmēr ir jāatceras, ka svarīgākais ir meklēt kopsaucējus, principus, mērķus un arī cilvēkus. Kuri vieno, nevis šķiru.